Valmieras pagalmos, parkos un sporta laukumos ir sācies ikgadējais vasaras teātra festivāls. Īpaši šim notikumam pašmāju un ārvalstu teātra profesionāļi radījuši kopumā 8 jauniestudējumus. Šogad festivāls ir veltīts bērniem un jauniešiem, un pirmo reizi programmā ir iekļauta izrāde patiešām pasiem mazākajiem bērniem no 2 gadu vecuma. To ir pagubisi noskatīties. Persona, kas kādreiz arī bija 2 gadus veca, tā ir man kolēģi Zane Brikmane, kura vēl ar vienu ir Valmierā. Sveiciens, Zane! Sveiciens no Valmieras, sveiciens Rīgai un citviet Latvijā. Jā, Valmieru atkal ir pilnībā savā varā pārņēmis teātris jau 8. Reizi pēc kārtas. Un mēs ar kolēģi jau esam bijuši liecinieki un bijām starp maziem un lieliem skatītājiem jau vienā izrādē, kur tiešām bija no 2 gadu vecuma jau tika gaidīti skatītāji, bija arī mazāki. Un tagad mums fonā aiz muguras norisinās vēl viena izrāde, tas nozīmē, ka tagad jau pēc kārtas divas pirmizrādes ir nonākušas pie skatītājiem kopā šovakar un arī festivālā kopumā tās būs 8. Un man tepat blakus ir arī festivāla programmas direktors, veidotājs un arī festivāla rīkotājs Jānis Notiņš. Sveicināts! Sveiki! Sveicināts svētkos! Un kas ir tās galvenās tēmas, kuras šoreiz šajā festivālā tiek risinātas un uzemtās lielās visaptverošās tēmas, kura bija pieņemšana? Jā, kā mēs te redzam fonā, mums ir izrādē skolotājs, kas, protams, aizskar tādu tēmu kā novecošana, tādu tēmu kā tādiekt, vecuma pieņemšana tādas varbūt nedaudz skumīgākas šeit tēmas, bet Edgars ar saviem kolēģiem uz to skatās, protams, pietiekam dzīves priecīgi, tā teikt arī ar ironiju un arī pieņemot to realitāti, kādu mums šobrīd Latvijā ir, bet tās tēmas ir dažādas un tās tēmas arī par to pieņemšanu, kas ir lielākais prieks, viņai ir parādās ne tikai izrāžu tēmās, bet arī tad, kad, piemēram, izrādē visi skaitās, kur vesels kvartāls ir pieņēmis visu teātru komandu un viņi ir gatavi ar viņiem kopā veidot izrādi. Tā kā ir dažādi veidi līmeņi pieņemšanas, un kā piemēram atklāšanā tika minēts par festivāla centru, kur mēs esam pilnībā vizuālā identitātē šogad esam pieņēmuši bērnu un jauniešu skatījumus to, kādas varētu būt festivāla centrs vai teātra vizualitāte. Zināms, ka 3 dienas šīs izrādes arī būs lūkojamas šeit Valmierā, bet vai tām būs arī kāds turpinājums nākotnē? Kaut ko tādu lasīt, ka varētu arī būt? Jā, nu šogad mums ir veselas vairākas sadarbības ar Latvijas teātriem. Mums ir sadarbība ar Liepājas teātru, Leļu teātru un arī Valmieras teātru veido savu izrādu un arī ar Siguldas bērnu un jauniešu literatūras festivālu. Tad šīm te 4 izrādēm noteikti tādā veidā ir potenciāls arī turpināties, bet vienmēr tas ir tādā, kā lai saka, ne laimes spēle, negribētu teikt laimes spēle, bet mēs vienmēr māksliniekus aicinām domāt tieši par šo vidi, konkrēto vidi, par šo īso brīdi, lai viņi arī radoši var izcelties. Tad parasti ir tā, ka ja viss labi sakrīt, tad to izrāda arī ir iespējams vēlāk redzēt. Mīši, paldies par sarunu. Viss turpināsies, arī mēs šeit paliksim vēl Valmierā, lai pirmdien kultūras vēstīs arī stāstītu par to, kas vēl šeit bija lūkojams šajā teātra festivālā. Edgar, vārds tev!